Labdien visiem! Mani sauc Sarma. Un šodien par cik mums ir jauninājums, tātad projektā Čeroids, ja, ierakstīju speciāli video cilvēkiem, kuriem varbūt rodās jautājumi, kas tad tas īsti ir un kā to visu tagad saprast un atrisināt. Ja. Tātad mēs esam mūsu botā Čeroids, ja. Jūs viņu vienmēr meklējat, visi, kas arī ir tikko noreģistrējušies. Tātad jums viņš parādās Telegramā, jūsu tātad visos čatu līnijā. Ja? Iesaku viņu vai nu piesprast, vai izveidot mapītī, lai jūs varat atrast. Šis ir jūsu personīgais bots, tāds ir jebkuram, kurš darbojas šī projektā. Tātad, ja mēs gribam vai nu papildināt, tātad papildināt mūsu balansi, tad no šīs nedēļas ir tāds jauninājums, ka tiek pārbaudīts, no kādiem resursiem jūs ieskaitat projektā Bitcoin. Jo izrādās, ka arī Bitcoin mēdz būt netīri, tātad ir jāskatās, lai būtu šīs lietas visas sakārtotas, lai projekta prestižs tātad nekādā veidā neciestu un lai mēs varētu turpināt darboties. Tātad, tad, kad mēs nospiežam papildināt tātad mūsu balansi, vispirms mums, kā vēlreiz atkārtosim, ja, mums tātad iedod veidu, kā mēs varam papildināt. Ja. Krievijas teritorijā to var izdarīt ar karti. Taču Eiropas teritorijā mēs to visu darām caur Bitcoin. Ja? Un tātad nospiežot uz Bitcoina, mums tātad prasa bots, cik mēs gribam tātad ievadīt. Un es šeit uzrādu 900 čaras, tātad tikai ciparos. Tālāk mums tiek iedota adrese. Adrese ir aktīva tikai 2 stundas, atceraties to. Pirms jūs sākat kaut ko taisīt adresi, pa priekšu jums ir jāsakārto tātad tā vietne, tā maksājuma sistēma, no kuras jūs skaitīsiet ārā, lai tas viss notiek raiti. Tad, protams, ja jūs strādājat datorā un jums ir telefons, jūs varat skenēt, bet ja jūs darat visu datorā, jums ir vienkārši jānokopē, tikai lūdzu pārbaudiet. Es atvainojos. Pārbaudiet, vai adrese sakrīt. Tad mēs ejam uz mūsu Binance, ja? Parādīšu, kā tas izskatās. Tātad ejam uz bīržu vai uz maksājumu sistēmu, kas mums ir. Ja? Un ieejot Binance, man ļoti daudz jautā, kur tad es varu atrast adresi pirmkārt un kā es varu izskaitīt. Ja? Tātad, ja mēs gribam ieskaitīt, tad mēs, lūk, šeit izvēlamies tātad mūsu valetu. Izvēlamies mūsu valetu. Ja kaut kāda iemesla pēc jūs neredzat, pieņemsim, jums nav iedots uzreiz pataisno spots, ja, tad jums viņš ir jāizvēlās. Lai jūs varētu tātad redzēt, ko jūs gribat pārskaitīt. Ja. Dotā momentā iet runa par Bitcoinu, un mēs skatāmies tātad. Ja mēs gribam izvadīt, mēs ņemam izvadīt Vidraf. Ja mēs gribam ievadīt, tad šeit var tātad paņemt adresi, kuru aizsūtīt, jebkuram, kurš jums grib ieskaitīt, tātad jūsu maksājuma sistēmā, un šeit jūs arī paņemsiet adresi, tad, kad jūs vadīsiet ārā jūs nopelnītos bonusus no Čeroita uz jūsu tātad vainu Binance, varbūt jums būs kāds maks, varbūt jums ir kāda maksājuma sistēma, kur ir Visa karte, ja? Tad jums būs jāatrod šī te adrese un jāievada, uz kurieni izvadīt ārā šo naudu. Tādēļ es arī tūliņ parādīšu, kā to atrast. Savukārt, ja mēs izvadam, jā, tad pieņemsim, uzejot uz šejienes, ja, mēs vienkārši iekopējam šeit, tātad adresi, kuru mums iedod bots, tātad viņš uzreiz parāda automātiski arī networku, ja, un tad viņš parāda mums tātad, uz kurieni mēs sūtam šo te naudu.
Un šeit parādās arī pēc tam, cik jums ir atlikums. Tad, kad jūs ierakstat summu, jūs parādās, cik jums paņem, pieņemsim, transakciju. To vienmēr atceraties, kad ir vienmēr jārēķina klāt transakcija, lai ieietu projektā tieši tik, cik jums ir uzrādīts. Ja es vadu, pieņemsim, šīs te 900 čāras, tad man pie 900 čārām ir jāpieliek klāt tas, ko uzrāda maksājuma sistēma, cik viņa paņems par pārskaitījumu, un kopējā summa jāieraksta izvadīšanā. Savukārt, ja mēs gribam tātad ievadīt, un ja jūs gribat pārbaudīt, vai šī maksājuma sistēma būs droša, un no šīs maksājuma sistēmas nauda ienāks mūsu projektā, tad jūs noteikti izvēlaties un pa priekšu pārbaudat, vai šī sistēma ir derīga. Pārbauda maksā vienu čāru, tātad tā ir iekšējā valūta, ja, kas jau mums ir. Tātad projektā zina, kas tas ir. Un tātad dotā momentā parādīšu, kur jūs varat atrast šo adresi. Lūk, tātad depozīt, jā, ja mēs gribēsim tātad vadīt iekšā, tad mēs šeit, tātad mums parāda Bitcoin, mēs paņemam, jo tas tāpatās mums ir Bitcoinam, ir tikai viena ķēde, un lūk, jums viņš ģenerē jūsu adresi. Ja jums viņa nav nekad bijusi vajadzīga, tad šeit parādās tāds loks apskatīties adresi. Un viņš iedod jums adresi, un tā ir jūsu maka adrese, kur jūs varat dot jebkuram cilvēkam, šeit nokopējiet un aizsūtiet. Vai šeit nokopējiet un ievadiet botā, tad, kad jūs izvadīsiet naudu. Vai arī tad, kad jūs gribat pārbaudīt, vai jūsu maksājuma sistēma ir droša, lai ievadītu naudu projektā. Ja? Tātad ejam atpakaļ uz botu. Botā, tātad. Tanī mirklī, kad es izdaru šo maksājumu un ienāk mūsu projektā nauda, tad bots man rāda, kad viņš veic tātad pārbaudi. Un šeit var redzēt, ka tātad es esmu izveidojis maksājumu par 900 čārām, ja, un viņš ir nosūtīts uz pārbaudi uz šo servisu. Tas ir pilnīgi neatkarīgs servis, ja, ar kuru var pārbaudīt, vai maksājuma sistēma ir droša. Tieši tā arī jūs varat pārbaudīt, ja jums kāds sūta lielāku bitcoinu daudzumu, vai ar tiem bitcoiniem viss ir kārtībā. Lūk, un pēc tam, tad, kad pārbaude ir notikusi, tad jums atnāk atbilde, ka tātad birža Binance ir 100% droša, ja, riski nulle, un tajā mirklī jums ienāk tātad jūsu maksājums no Binances. Un jūs varat rīkoties ar šo naudu. Vēl varat šeit nospiest tātad šos te līdzekļus tātad apgreidot, ja? Un tajā momentā jūs varat ieiet savā meniu un paskatīties finansēs, un jūsu naudiņa būs tieši tur redzama. Tā kā tas šodien arī viss, es domāju, ka palīdzēs jums šis video atrast vajadzīgās adreses un sākt saprast, kā īsti ievadīt naudu un kā izvadīt naudu no mūsu projekta. Visu jums jauku un līdz nākošajām tikšanās reizēm.